Ik vienas pašvaldības budžeta ieņēmumu lielāko daļu sastāda nekustamo īpašumu nodokļu maksājumi. Ludzas pašvaldības budžetā tieši no šī nodokļa ieplūst apmēram 23% no visiem ieņēmumiem. Apmēram 31% no novada zemēm apsaimnieko ārvalstu saimnieki, kuri ne tikai izzāģē mežus, bet gan arī iekop jaunaudzes, kuru kopšanas periodā, kas ilgs no 10 līdz 40 gadiem, nodoklis nav jāmaksā. Katram nekustamā īpašuma īpašniekam ir pienākums maksāt nekustamā īpašuma nodokli, un tad, ja notiek meža resursu atjaunošana, tad atbilstoši likumu par nekustamā īpašuma nodokli, tad par jaunaudzam nav jāmaksā nekustamā īpašuma nodoklis. Visbiežāk zemi iegādājas ārzemnieki, kuri Latvijā reģistrējušies kā juridiskas personas. Iemesli tam, kāpēc cilvēki pārdod zemi, mēdz būt dažādi, to skaitā gan emigrēšana, gan arī nespēja pašiem apsaimniekot īpašumu, bet par neapsaimniekotu īpašumu jāmaksā dubultais nodoklis. Cilvēki arī pārdod savus nekustamus īpašumus, jo Ludzas novada teritorija ir ļoti liels bezdarba līmenis, uz dotu brīdi sastada gandrīz 19,6% un cilvēkiem arī ir vajadzīga nauda. Otrais faktors, ka daudzi aizbrauc arī uz ārzemēm, un tad viņi neapsaimnieko savus īpašumus, un tad viņi arī bieži pārdod. Bet arī ir daudz cilvēku, kuriem nav arī savu resursu. Nereti tieši ārzemnieki ir tie, kuri iegādājoties mežu šeit uzsāk uzņēmējdarbību, kas vērsta uz mežu apsaimniekošanas pakalpojumiem un kokmateriālu apstrādi. Raugoties no šāda viedokļa, tam ir pozitīva ietekme uz novada ekonomisko izaugsmi, jo, piemēram, pašlaik tādējādi tiek nodarbināti aptuveni vairāk nekā 100 Ludzas novadnieku. Kaut kur gada 30-40 darījumi. Kad cilvēki pārdot īpašumus, un īpašumi tie ir gan mazi, gan lieli, sakot no dažiem hektāriem un līdz kādiem 50 vai 100 hektāriem. Raugoties pēc saimnieciskās darbības aktivitātēm mežu apsaimniekošanā, no ārvalstu īpašnieku puses tiek ievērotas visas pašvaldības noteiktās prasības. Nodokļi tiek maksāti un meži tiek sakopti. Savukārt iedzīvotāju viedokļi šajā jautājumā atšķiras. Cilvēki uzskata, ka tomēr pareizākā izvēle būtu vietējiem padomāt ilgtermiņā un savu zemi nepārdot, bet gan saimniekot pašiem. Valsts robeža ir zemes robeža. Es savā pagastā vairs nezinu, kur es atrodu – Zviedrija, Dānija vai Vācija. Zemes izpārdotas. Un kur tad vai tā valsts robeža būs tur, kur viņa ir? Pārdot. Pārdot jau tā ir laikam, ka ir grūti apsaimniekot. Un naudas vajag. Pārdot cilvēks izdzīvot. Vajag darba nav. Visu esam likvidējuši. Ko es varu pateikt, ka negrib paši strādāt, tā tī pārdot. Tāda stāv par brīvu. Tagad tā sabirna koki, lūst visi, pūst nav kam tīrīt. Jūs saskatāt, ka tas ir tā pozitīvāk, ja kāds pārdot ārzemniekam un viņš saimnieko? Tāda es negribētu. Man pašam laukos mājā apkārt piepirka visi ārzemnieki. Tā ir stāv. Tie ir meži izgriezti. Kopumā Ludzas novadā ir 96,3 tūkstoši mežu, no kuriem vairāk kā puse pieder privātīpašniekiem. Meži ir viens no atjaunojamajiem dabas resursiem, kam ir jāvelta gan laiks, gan pūles. Izvēli par to, vai cīnīties pašu spēkiem un veikt ieguldījumu vairākiem gadiem uz priekšu, vai pārdot savu īpašumu, izdara katrs īpašnieks pats.